Re, viss ēters ir te! Saskaņā ar Latvijas transporta līdzekļu apdrošinātāju biroja datiem, šogad bonus malus klase palielinājusies 368 tūkstošiem autovadītāju, bet samazinājusies 192 tūkstošiem. Kā tad darbojas bonus malus sistēma un kā tā ietekmē octa polišu cenas? To redzēsiet Ulda Birziņa sižetā. Iegādājoties transporta līdzekļu obligāto civiltiesisko apdrošināšanu jeb octa polisi, tiek ņemta vērā bonus malus klase. Šī sistēma tika ieviesta 2006. Gadā ar mērķi pēc vienotiem principiem izvērtēt augstākas un zemākas riska pakāpes autovadītājus. Autovadītājiem, kuri savam transporta līdzeklim pirmoreiz iegādājas octa polisi, tiek piešķirta 6. Bonus malus klase. Klases ir 17. 17. Ir vislabākā. Tad klase, kurā ir vismazāk risks šim klientam, savukārt pirmā klase ir tā, kurā ir klients ar ļoti augstu risku. Jā. Lai pirmajā klasē nonāktu, ir ļoti jāpacenšās, ir jāveic ļoti daudz apdrošināšanas gadījumiem, ir jāiestājas pa gadu vairāk kā 4. Bonus malas sistēmu uztur Latvijas transporta līdzekļu apdrošināšanas birojs. Sistēmas algoritmā tiek prognozēta negadījuma iespējamība. Jo vairāk gadu laika autovadītājs nobrauc, jo lielāks iespējas avārijai. Jo biežāk vēsturē bijuši ceļu satiksmes negadījumi, jo lielāks iespējas, ka tas notiks atkal. Bonus malas klase visiem autovadītājiem tiek mainīta reizi gadā, 15. septembrī. Ja jūs apdrošina savu transporta līdzekli 11 gadus, vismaz 275 apdrošināšanas dienas gadā, tad 11 gadu laikā jūs nonāksiet 17. Klasā. Ja jums ir jūsu pēdējo 11 gadu laikā viens gads, kurā jums pietrūkst šo 275 apdrošināšanas dienu, tad jums klase būs 16. Visus gadus nākošos, kamēr no jūsu vēstures izies ārā šis te periods, kurā pietrūka šo te dienu skaitu. Tātad sistēma neskatās uz to, kāda klase bija pagājušajā gadā, bet vērtē 11 gadu periodu. Tas, kurā bonus malus klase atrodas autovadītājs, ietekmē octa polises cenu. Tomēr, ja klase mainās par vienu vai diviem līmeņiem, cenu svārstības nebūs lielas. Katram apdrošinātājam ir savs cenošanas algoritms, kas ir matemātiski ļoti sarežģīts, sastāv no ļoti daudziem dažādiem faktoriem. Tai skaitā faktoriem iedarbojoties, pieņemsim, marka, modelis, nobraukums, vecums, bonus malus klase, iepriekšējā negadījuma vēsture. Nu, tas tiešām ir milzīgs faktoru kopums, kur savstarpēji korelē. Un bonus malus klase ir tikai viens no šiem faktoriem. Kādam apdrošinātājam šī cena tiek ietekmēta par 5%, kādam par 10%, bet katrā ziņā tas nav noteicošais faktors, vai šī polise būs dārga vai lēta. Ja autovadītājs cieši ceļu satiksmes negadījumā, kurā pats ir vainīgs, tad nākamajā gadā octa polises cenas izmaiņas būs ievērojamas. Pēc viena apdrošināšana gadījuma klases samazinās par 30%, tad attiecīgi, ja esat sasniedzis 17. bonus malas klasi un notiek viens apdrošināšanas gadījums, tad viņi nokrīt līdz 12. Tā starpība var būt ļoti ievērojama. Starp 1. un 17. klases tie var būt par 1000 eiro. Autovadītājiem jārēķinās, ka tuvākā gada laikā ar lielu varbūtību octa polišu cenas varētu kāpt, pat tad, ja bonus malas klase nemainās. Polišu cenas ietekmē energoresursu cenu kāpums, tam līdz sakojošā inflācija, kas nozīmē lielākas servisa izmaksas autoremontiem. Ulds Birziņš, Igors Stāts, Latvijas televīzija.